Arti, jau trešo spēli negūstam vārds un zaudējums arī šoreiz. Kāds tavs komentārs? Zaudējums, kā tu teici, komentārs ir īs. Lai uzvarētu vienu no šīm komandām, mums vajadzēja būt varoņdarbu izdarīt. To mēs neizdarījām. Tur visi spēlē pieaugušā līgās, kurās mēs nespēlējam. Varbūt viegls attaisnojums, bet vēlams būtu bijis, lai mēs mācāmies no svešām kļūdām, bet līdz šim mēs neesam mācījušies no savām kļūdām. Tad mēs turpinām spēlēt junioru hokeju. Tie noraidījumi un saucamie turnoveri, ja pazaudētās rips. Šodien atkal 3 mazāk, man 1 uz pretuzbrukumu, ka pazaudējām ripu uzbrukumu zonā. Kāpēc nevadās ar vārtiem? Momenti ir, bet nekrīt ripu vārtos. Tāpēc, ka labs pretinieks. Vai izmaiņas virknējumus, ko jūs veicat, pietuvoja komandu tam sniegumam, kur jūs gribētu redzēt no tās? Ziniet, ka grūti atbildēt, jo tie spēles visi iet pēc viena scenārija. Bet šis turnīrs ir tāds specifisks. Mēs spēlējam ar 3 top komandām. Vienalga, kurš uzskata, mēs esam tālu no viņiem. Tā ir realitāte. Tas, ka mēs nespēlējam labi, piekrīt. Jūs pēc iepriekšējām spēlēm minējāt, ka bija tie momentum, kad varējāt aizķerties. Vai šodien bija tie momenti, kad varēja aizķerties? Jā, mēs neņēmām vērā to pēdējo vairāk. Protams, šobrīd nav tā situācija, kad, ziniet, kā saka, veiksme ir mūsu pusē. Protams, es varētu teikt, iemet rullers. Mēs spēlējam labi mazākumā. Pirmajās mēs, tur viņam tā paveicās, ka arī atlēts mūsu aizsargs nobloķēja, viņam atlēts uz tukšiem vārtiem. Tur neko neizdarīs. Diemžēl tas bija pret mums. Kas jāizdara, lai rītdiena varētu izcīnīt uzvaru un 3 punktus? Jāiemet vairāk nekā pretinieks.